jebali kred roka bronko. Da bez pronto pispele smetu ka rondo. Arale hop, e sak špel ka Lonzo. Deja var konsol, kontrole se vi Alonso. Rips un roll tone, al palie koška ponton. Vedzit pontot, va nebija raspipe Toronto. Deju spompong, es to da izaug autonom. Gluška Hongkonga, reize mi gre lomkas, kas vibre ka gongs. Tu spi vien rituāls, nu kad te koms. Tu apceļu šļauns, ka anaconda. Te ne te font, nu vod konto verbals bombs. Tik liels, vienkārši lejā no Babilons. Ka Maķedonijas karaļa ikons. Uz te riska ir visu, varēt rūpīt konu. Bez mikrofonu, sirds čaļi atdarina megalodonu. Verbāli punch, bez svara kategorijas. Kas nogūda komiciju sanatorijas. Šī nav alegorija, bet gara Viktora laboratorija. Es nespēju paciest paša radītās būtnes izskatu. Eksperimenta kārtā, Viktors ceļā, ka tērveids dīķi, zem burvīgs mēnesnīts rada Frankenstein līdži. Jo smīt mīļu, arienes melk kā bīķi, atbūst pie soņa sešķen ar tīlu, kā mer, kā dīļa, vēc vārdi paliks nemestīgi, jo mani uz paradīs tik drīz neatlaidīs, te trūks, jo atvieš īsti, kas attīsta valūtu, kā kronvalda ģīmes, te folklora ģīmes, ka tu šo kasetes topis ir maģīja bijis, te pats saki bez miega dēļ, vai klevītis kūku. Sabiedrība pati savu bedi roku. Ja smīt ir neredzamā roka, nepavaros. Gatavs labu piemēru dot, ja citi tajā cerību rot. Es gribu gūt un dot, bet te trūks, kas dot paties skot. Kad no muguras šķūs, kas koši papēžos. Es tuvaku ādu tiem, kas mano savavos pār to pārdots. Bet nesakrālos vārdos, jau citātros ripri komentāros. Jo es rīmē vienos vārdos, lai neatklātos. Nekas netiks bez taimera. Skaira nebija Tiger, jo es radu koku, nu nekā, kā MacGyvers. Uzmanību, netuvojies simsim klāt, mīķi sita relektrība. Kā var tikt amputēt, abi kā, tik mērs turpinu kāpt. Uz nerviem ar vien pacietīgāk, jo te aug jau. Tāziņiem pilnas jutumnīts, go now. Tāpēc tu merlētes darbnīts, vien nav jauna. Man nāks izlīst no ādas līdz studijas. Klimats ir kars, kā tūras divnīts. Vos līdz labu kustināt līdz bez vārdnīts. Rīms veido sakarības un sakarīgas darbības. Gan dabas kaprīs, gan drīz, ka visuļ vētra Katrīna. Kas aizlidina nahūt prom, ja klipos pats ir nedegradējis. Degustējot, es nekautrēšos, pasamotos. Demonstratīvi ilustrējot, bijot, es nebiltoju. Gatavs jūs priekšā pat vitalizēt, bet es neradzu jēg. Datorizēts, bīvi stimulēt. Ar tiem, ka māks darbs tik lēti, simulēts nevis kops. Ar gadiem un stilistiski ieturēts, bet tu pēc principu pēc. Lai visi taudu publiski rēt. Protests ir būt pret grotesku sūdu. Mans protests ir būt